Dakika alınmadı Mahir Medyatov istikametinde. Top yeniden Latvia futbolcularındadı. Meydan merkezinde uğurlu bir şekilde mübarizə apardı ama derhal da topu itirdi. Oyundan kar vəziyyət yoxdu. Kamran Ağayev indi qapısında təhlükə yaşayır və bu dəfə Kamran son saniyələrdə buraxılan bu top olmasaydı söz yox ki daha yaxşı olardı. Qolun müəllifi. At the end of this first half, Smith up against Chrysatins again. As the ball comes in, it's a decent one. Uldrikus off the bar and the follow-up, and it's in. It was Emsis with the original effort, and Uldrikus has... The ball took an age to bounce down off the bar. Self-inflicted, Smith couldn't quite clear his lines. Dangerous delivery in. And it was a great pull in by... Tagad bumba neredz pagaidām tur RFS, un tagad Roberts Uldriķis varbūt tās ieraudzīs, ka Davsošs nav vārtos, un jābūt 3-1 Robertam Uldriķim jāstrāp bumba tukšos vārtos, tā arī ir Uldriķis sit bumba tukšos vārtos, un rezultāts ir 3-1. Tās vēl kaut ko izveidot būtu paspējis, Uldriķis arī necentās uzreiz sist, apspēlē viņš abasu, un pēc tam jau izdarīs it. Jauzies. Brīdi. Uldriķis izgainis viens pret vienu, jāsit vārtos, te ir jāgūst vārti, pagaidām vēl negūst, tagad gūst vārts Uldriķis un rezultāts. Atklāja. Otros vārts svoja komanda redzam lielas piespējas āsināja. Tur Marusiņš sākumā ar... Neslikt piespēl uz Višņako, Višņakos var sātināt spēli, neslikt piespēl Savaļniekam, Savaļnieks labajā laukumā lāk, Uldriķis pielika kāju, bumba vārtos, viens! Un šeit, nu varam vērot atkārtojumu, tātad Višņakos saspēlējas ar Savaļnieku, Savaļnieks ļoti aktīvs visu spēli, piespēl gar vārtiem, un tur Uldriķis nospēlē kā... Apdils un tiek pirmieši pie bumbas. Tagad Koveļs pret Imērien, Koveļs. Koveļs nospēlēs, domā, viltīgi, ne, atkal protiek uz ceļiem. Nu, kaut kas neticams. Ventspils veido moments, uzbrūk. Bet šeit viens redz moments. Liels, ka Kovics nospēlē par Himeļinu, izmāna viņu. Un šeit Uldriķis ļoti pacietīgi pret Žuļevu noguldīja viņu Žuļevu. 29. Minūte. Roberts Uldriķis ar bumbu. Mēģina izvirzīt partneri viens pret vienu. Viņa tur turēja skrekla. Tiesas es ļauju spēlēt un pareizi dara, jo ir... Sergiem tad nav jābrīnās, ka trešie vārti. Bet pat neskatoties to, cik ir aizsargu Jelgavai, redzējām jau pirmajā puslaikā, ka komanda absolūti netiek galā ar pretinieku uzbrukumu. Kirīlins tur nepa... Līdz tam vēl bija 11. gads, 7., 5., 4. un 3. Šeit labs sitiens un ir vārti! Atkal Roberts Uldriķis, kas notiek? Tikai viņš var iesist vārdus RFS komandas sastāvā. Līdz tam vēl bija 11. gads, 7., 5., 4. un 3. Šeit labs sitiens un ir vārti atkal ro... Vēl vien tālā diagonāla Igorom, nečurīznīs Kozlovam, bet NG. Uldriķis, Uldriķis sit, labs sitiens un Uldriķis izrauj, iespējams izrauj uzvaru RFS. Lielsks sitiens. No distances apakšējā stūrī Nergals, šķiet, ka bumbu aizsniedz, vēl glābt ne... Vēl vien tālā diagonāla Igorom, nečurīznīs Kozlovam, bet NG. Uldriķis, Uldriķis sit, labs sitiens un Uldriķis izrauj, iespējams izrauj uzvaru RFS. Lielsks sitiens.
no distances. Rafes spēlētājiem netiek līdz bumbai. Limbašs jau stāvāk. Višņakovs Uldriķim. Uldriķis pret Šlampi. Uldriķis aiziet garām. Uldriķis piespēlē tālāk Višņakovam. Un rezultāts kļūst 1-1. Tālo vārtu stābu Uldriķi meklē. Atrodi, bet, protams, ne tā kā vēlējās RFS. Laizāns tur aktīvi pret Uldriķis. Nu tad lūk, un savukārt te par Liepāju, Liepāju Mugalu komandu, kas Eiroklasa spēlēs ar nosaukumu Liepāju. Tur Liepājnieki ir milzīgi favorīti par pirmu. Bet te tur nespēja pēdām izmantot RFS, pavisam nespēja to izdarīt. Kozlos, nu jau tiešām pēc kaut kādu lāstu sāk izskatīties. Limbašēvs, Uldriķis. Pieļauj kļūdes, sevišķi pie standarta situācija. Nu, tomēr standarta situācijas ir tas futbola elements, kur aizsardzībā šeit glābju Varenko no trešo vārdzaldēm. Spildu Ventspilniekiem Grigorjevs. Ātri uzsāks uzbrukumu, ātri pārēja. Bet nē, Vecskāgans tur ir pirmais pie bombas un tiek viņš galā ar šo citu. Sarusni utlevēra un offensīvi inšifting som för att komma. Nu ska vi lyckas sätta vid att komma fram här. Skott från Diamond. Tui Peter för där bort fram. He looked to me to be moving a little bit freely. We have out of picture a Hercules military aircraft coming in. Oh, what a save. Arī Puncelam neizdodās Glašvili. Neapstājās. RFS vienība tagad ļoti teicam nospēlē Uldriķis 1-1 un nedaudz. Dobrais bomba. Savās pret uzbrukums Uldriķis. Atviešķins pa kreisu Uldriķis. Lieliski pa labi. Nav aizmugurus. Nav. Tagad Gatviešķins iesatīs. Artis Jaudzēvs. Redzējā uz rezervis soli. Pārģērbis gatavojas iet laukumā. Dobrze, teraz ustawiony Fiodorovs. Nie dostał jednak piłki od kolegów. Długo prowadzi ją Uldriķis. Trzecie miejsce w składzie. Mistrz świata. Ben Chilwell, mocno rozgrzewający się też przy linii bocznej boiska. A więc być może za chwilę Walkera Petersa nam zmieni. Lachlivadis. Taka dažādi viņam pieredze ir. Strādājas arī Slovākijas. Uldriķis viens vēl sēkā asistents. Šeit Uldriķis cīnās un pēc tam klubus parka noteikums. Savainieks piespēlē tālāk. Uz labo malu. Sitiens, tvairāk tas vairāk pēc centra. Dublieru čempionātu uzvarētājs. Tā kā abu šo klubu maiņas un moments. Un tā vārtu staps arī. Tā ir Sergejs Dimitrovs. Sergejs Dimitrovs var meklēt piespēli. Tā arī notiek. Roberts Uldriķis var izšķirt maču likteni. Krīt Roberts un 11 metri. Ibrahimovs Kazačokam. Neizdodas atspēlēt atpakaļ Kazačokam. Uldriķis pārtur bumbu. Lūk, šī spēle ir korpus. Lūk, spēja saglabāt bumbu, un tur ir noteikumi pārkāpums, jā.